Re, viss ēters ir te! Lai pārnātu aktuālos starptautiskos notikumus, valsts prezidents Egils Levičs šodien tiksies ar ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Un mūsu reģiona uzmanības centrā nu jau nemainīgi. Un ilgu laiku ir situācija Baltkrievijā un arī uz Krievijas un Ukrainas robežas. Par turpmākajām prognozēm un par to, kā situācija varētu attīstīties, šorīt uz sarunu mums pievienojas ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jaunā gada sākumā bez pārmaiņām, starptautiskie izaicinājumi faktiski tie paši. Ja mēs runājam par decembri izskaņu, tad ASV prezidents Joe Bidens zvanīja Krievijas prezidentam Vladimiram Putinam, runājot par saspīlējumu palielināšanos uz Ukrainas robežas. Pēc tam zvana sazvanījās arī ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelinski. Kā jūs redzat, vai ar šīm diplomātiskajām sarunām soļiem būs līdzēts mazināt šo saspīlējumu? Laiks rādīs, patiesības sakot, gads mums ir iesācies ļoti strauji, jo pirmdien savukārt ASV valsts sekretārs telefona konferencē gan šo prezidenta Baidena un prezidenta Putina sarunu, gan arī nākamo soļu apspried ar tā saucamajam Bukarestas devītnieku, tostarp arī Latvijas ārlietu ministriem. Piektdien ir sasaukta ārkārtas NATO ārlietu ministru sanāksme video formātā, lai pārunātu un sagatavotos nākamajai nedēļai. Nākamnedēļ būs diezgan saspringti, jo ir faktiski trīs sarunu kārtas starp ASV un Krieviju. Tam uzreiz sakos NATO-Krievijas padomi un tam sakos sarunas ECO formātā. Es domāju, ka tikai pēc šīm sarunām varēs skaidri saprast, kā situācija tālāk attīstīsies. Ir pilnīgi skaidrs, ka Krievijas prasībās ir vairākas absolūti nepieņemamas lietas. Tās tiks noraidītas, man par to nav šaubu. Un tās ir pirmkārt kaut kāda veida Krievijas veto tiesības uz NATO paplašināšanos. Jāsaka, ironiskā kārtā Krievija tik ļoti cīnās pret Ukrainas uzņemšanu NATO, ka faktiski ir šobrīd izraisījusi pat tādu valstu, kas tradicionāli ir bijuši samērā neitrālas un, nu jāsaka, uzturējuši samērā tādas līdzsvarotas attiecības ar Krieviju kā Somiju reakciju. Un otra lieta, kas absolūti nav pieņemama, ir NATO spēku izvietošana NATO teritorijā. Tas, protams, skar arī tieši mūsu drošību, to, kādā veidā aizsargāt NATO dalību valsts, lems NATO, nevis kādas citas valsts. Tas, kur es domāju, ir iespējas sarunām ir par informācijas apmaiņu, par militārām mācībām, par dažādu veidu, tā saucamajām uzticību veicinošām lietām. Ir iespējams runāt par kaut kādiem strateģiskā bruņojuma, parastā bruņojuma, kontrolas pasākumiem, bet to, cik diplomāti ir spējīgi risināt šos jautājumus, es teiktu, labāk būtu pakomentēt nākamās nedēļas beigās, faktiski varbūt aiznākamās nedēļas sākumā, kad mēs redzēsim, cik reāli Krievi vispār vēlās runāt, cik reāli, teiksim, tas ir kaut kāds mēģinājums radīt tādu sabiedrisku attiecību kampaņu, un tad varbūt arī būs iespēja spriest par to, kādus tālākos sojas nepieciešams spērt aliansai, Eiropas Savienībā citām organizācijām. Baidens telefons ar Zelenski solīja izlēmīgu rīcību uz jebkādu Krievijas iebrukumu Ukrainā. Par cik izlēmīgu rīcību var būt runa? Es gribētu teikt tā, ka mēs dzirdējām arī no ASV valsts sekretāra to par tiem pasākumiem, ekonomiskām sankcijām, ko ASV gatavo. Es šobrīd nevaru komentēt cīkāk, jo saruna bija slēgtā formātā. Bet man jāsaka, ka tīri no tāda ekonomisko pasākuma viedokļa tā paketi izskatās samērā iespaidīga. Man gribētos cerēt, ka tomēr veselais saprāts arī Krievijā ņems virsroku. Jā, bez ekonomiskiem pasākumiem ir iespējama, piemēram, arī NATO spēku klātbūtnes pastiprināšana šeit reģionā, mūsu drošības labā, ja kaut kas notiek Ukrainā. Par to mēs diskutējam jau labu laiku, un mēs turpināsim uz to uzstāt. Tiek runāts arī par teiksim, nu, kaut kāda veida militārās palīdzības sniegšanu Ukrainai. Tā kā faktiski gadījumā, ja tiešām Krievija agresīvi versīsies pret Ukrainu, es domāju, ka saspīlējums tiešām būs milzīgs, pasākumi tiks ieviesti. Un es nedomāju, ka tas būs pašas Krievijas interesēs, bet, nu, protams, grūti izspriest, kādi vēja beigās ņems virsroku Kremlī. Iepriekš izskanēja runas par to, ka runājot par sankcijām, Krievija varētu iespējams pat tikt izslēgt no SWIFT sistēmas. Kā es teicu, es negribētu šobrīd sīkāk detalizēt runāt par šo jautājumu, par to runā ASV, runā Eiropas Savienība, bet šie pasākumi
tiešām varētu būt diezgan iespaidīgi. Ir cita lieta. Mēs šobrīd runājam vairāk par tādiem, nu, tādiem ļoti skarbiem scenārijiem. Pilna mēroga iebrukums Ukrainā, pilna mēroga ekonomiskās atbildes sankcijas, bet ir jāņem vairāk, ir iespējami arī citi scenāriji. Mazāka mēroga operācijas, teiksim, dažāda veida hibrīdkāra elementi. Un tas ir tas, kur, manuprāt, gan NATO, gan Eiropas Savienībai vajadzētu aktīvāk tomēr piestrādāt, un tas ir tas, uz ko mēs mudināsim gan NATO sanāksmē piekdien, gan arī nākamā nedēļa ir Eiropas Savienības neformāla ārlietu un arī neformāla aizsardzības ministra sanāksme Francijā jau Eiropas Savienības prezidentūras ietvaros. Tur es teiktu, ka ja notiek kaut kādi hibrīdkara elementi, tad tomēr mums ir jābūt labāk sagatavotiem un jāizstrādā labāk atbildes mehānismi nekā tagad. Mēs esam ļoti koncentrējušies ar šiem apokalipsa scenārijiem, bet ir jau arī dažāda veida mazākas intensitātes scenārija, kas arī ietekmē drošību un Ukraiņu, bet kur es tomēr gribētu redzēt mazlietiņu plašāku un aktīvāku Eiropas un NATO plānošanu. Un par to mēs arī, protams, jā, jūs minējāt, ka nedēļas sākumā tātad ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens runājas ar NATO austrumu flanga Bukarest devītnieku valstī. Un es saprotu, ka vienlaikus tas bažas saglabājas par to, ka uz Ukraiņas krīzes fona, nu, tur lielās rietumu valsts var vienoties ar Maskavu nereiķinoties ar šīm deviņām valstīm, un to starp ar Latviju. Nē, es saprotu, ka mums vienmēr būs bažas. Es domāju, tas ir vēsturiski, bet pirmkārt, tas caurskatāmības līmenis, kādu šobrīd demonstrē, piemēram, Amerikas Savienotās valsts. Nu, piemēram, prezidents Baidens sazvanījās ar tā paša Bukarestas devītnieku prezidentiem. Nacionālās drošības padomnieks Salivans sazvanījās ar Nacionālās drošības padomniekiem. Mēs šos jautājumus esam pārnājuši vairākas reizes NATO. Es jau minēju, kas notiks NATO formātā. ASV valsts sekretārs tikko runāja ar mums diezgan atklāti un ilgi, un mēs šos jautājumus apspriedām. Tātad šis tā saucamās transparentes līmenis. Nemitīgi tas, ka arī prezidents Baidens, valsts sekretārs Blinkens ir teicis, ka nekas par Eiropas drošību bez eiropiešiem netiks apspriests. Man tomēr dod iespēju teikt, ka nē, nebūs tādu darījumu. Cita lieta ir, ka mēs šobrīd vēl nevaram prognozēt, kā notikuma attīstīsies, pēc tam, kad tas būs skaidrs Krievijai, ka NATO vienotība vai Eiropas Savienības vienotība sašķelt nav izdevies. Es jau minēju, piemēram, es domāju, neviens īpaši negaidīja arī tik ļoti asu, bet ļoti pamatotu reakciju, piemēram, no Somijas prezidenta un premjeras jaungada uzrunā. Un tas tikai parāda to domāšanu ne tikai NATO dalību valstīs, bet arī ārpus NATO dalību valstīm, kuras varbūt šodien negrib kļūt par NATO dalību valstīm, bet negrib, lai viņām kāds tagad diktētu no malas, ko viņām darīt vai nedarīt. Tā kā no šāda veida viedokļa man tādas bažas, ka kāds kaut ko mums aiz muguras sarunās, nav. Bet man ir diezgan nopietnas bažas, kā notikumi šogad varētu attīstīties, ja tiešām Krievija izvēlās šo agresīvo kursu. Un tas, protams, nozīmē milzīgu saspīlējumu drošības situācijā. Bet neaizmirsīsim arī, ka plaša ekonomiska sankcija ieviešana atstās iespaidu uz visu, tostarp arī Latvijas valsts ekonomiku. Tas ir neizbēgami vienkārši. Un tas nozīmē, ka šīs sekas uz Latvijas ekonomiku varētu vēl celt, piemēram, energoresursu cenas? Ziniet, es nesākšu prognozēt energoresursu cenas. Es neesmu tik liels eksperts, bet es varu teikt tā, ka ja mēs, piemēram, runājam par šo visskarbāko modeli, tad neapšaubāmi tas nozīmē diezgan nopietnas ekonomiskas sekas visiem. Bet nu, šeit laikam ir jāizdar izvēle. Šeit ir jautājums par plašu drošību. Šeit ir jautājums arī par to, kādā veidā mēs nodrošinām savu neatkarību. Bet jā, šobrīd varbūt Krievijai liekas, ka tā ir ļoti izdevīgs brīdis. Mēs redzam, kas notiek ar energoresursu cenām. Mēs redzam, kas notiek, teiksim, ar nu, politisko, iekšpolitisko situāciju vairākās nopietnās NATO dalību valstīs. Mums ir Covid, kas patiesībā sakot joprojām aizņem daudz prātus, un mums ir arī Ukraina, kas lēnām, bet neizbēgam aiziet no šīs Krievijas ietekmes sfēras. Es pieļauju, ka kādam liekas, ka šis ir pēdējais brīdis kaut ko darīt, bet vēsture rāda, ka bieži vien tādas avantūras nāk pa sliktu pašiem šo avantūru īstenotājiem. Un mums ir arī Baltkrievija un nemainīgi Latvijas un Eiropas fokus ir vērsts uz Baltkrievijas, uz tās autoritārā līdera Aleksandra Lukašenko hibrīda uzbrukumiem, draudiem, migrantu sūtīšanas ar Poliju, Lietuvu, Latviju un uz Eiropu. Kas notiks ar to, vai Eiropas Savienība pastiprinās kādu rīcību tieši pret Baltkrievijas autoritāro režīmu, vai būs kādas papildu sankcijas?
Šis jautājums ir dienas kārtībā. Lielā mērā tas būs atkarīgs no tā, kā attīstīsies situācijas robežas. Nu, mēs redzam, ka ja novembrī mēs ļoti daudz runājam par to, kas notiek uz Polijas, Baltkrievijas vai Lietuvas Baltkrievijas robežas, tad šobrīd varbūt lielāks spiediens, relatīvi lielāks spiediens ir uz mūsu robežas. Tas, ka tikko nesen ir ieviest piektā sankciju paketi, tas parāda, ka Eiropas Savienība turpinās šo rīcību, bet atkarībā no situācijas attīstības es neizslēdzu arī sastāvs paketes ieviešanu kaut kad šī gada nu, pirmajos mēnešos. Es negribu solīt, ka tas būs kaut kādā konkrētā datumā. Tas ir zināms ne tikai politisks, bet juridisks process, bet es šo nevaru izslēgt, ja tiešām šis hibrīd uzbrukums turpināsies. Un jāteic, pēdējās dienās tādā uzmanības centrā īpaši pēc pagājušā vakara ir Kazahstāna. Un tas arī ir jautājums par Krievijas ietekmes zonām, zonu pārdalīšanu, zaudēšanu, kā jūs teikt, un cik lielā mērā mums šeit Eiropā vajadzētu uztraukties par to, kas notiek šobrīd Kazahstānā? Ja mēs sekojam līdz notikumiem Kazahstānā un tas fakts, ka bijušajā valsts galvaspilsētā, lielākajā pilsētā, ir ieviests ārkārtas stāvoklis, ka faktiski šobrīd ir diezgan liela turbulence. Arī liek aizdomāties par to, kādā veidā notikumi var pēkšņi attīstīties, arī faktiski lielā mērā ekonomiski iemesli dēļ. Es tomēr negribētu šobrīd izdarīt tālajošas secinājumus par to, kā varētu situācija attīstīties, bet nu neaizmirsīsim, ka Kazahstāna ir daļa no Eirāzijas ekonomiskās savienības, daļa no kolektīvās drošības līguma organizācijas. Es nedomāju, ka šeit mēs runājam par kaut kādām ietekmes sfērām, bet to, ka lielā mērā pat nu, samērā teiksim, valstīs, kuras pašas ir faktiski gāzes ražotājs, kas ir diezgan labi nodrošināts ar tiem resursiem, rodās šādas problēmas, parāda, cik patiesību sakot, šobrīd kompleksi tie notikumi ir. Nu, man gribētos cerēt, ka šie notikumi neattīstīsies tādā virzienā, kas radīs vēl papildus, varbūt tiešām šādus iespējamos kaut kādus elementus arī šajā jau tā saspringtajā ģeopolitiskajā situācijā. Bet, nu, ziniet, 22. Gads, ka astrologs saka, ir tīģeru gads, diezgan traks gads, un tīri no Latvijas ārpolitikas viedokļa, es varu pilnīgi droši pateikt, mums būs ārpolitiskās debatas mēneša beigās Saeimā, ka faktiski šajā gadā es redzu tikai vienu, bet pašu būtiskāko prioritāti mūsu diplomātei, tā ir ārējās drošības dimensija. Ja mums kādreiz bija vairāki jautājumi, tad es domāju, mums būs faktiski šogad jākoncentrējās uz šo vienu pašu būtiskāko valsts drošībai un neatkarībai jautājumu. Nu ko, paldies jums šorīt par plašāku. Divos vārdos, varbūt valsts drošība ir arī iekšējā drošība pirmkārt un primāra, un valdība ceturtdien lems par tātad pieņemšos lēmumus saistībā ar ārkārtas situāciju. Ir varbūt vēl iespējams kādiem papildus pasākumiem, tad runa varētu būt par masku, medicīnisko masku FFP2, respiratoru nesāšanu. Valdība vienota būtiskākajos lēmumos? Es vakar daļai piedalījos arī šajā koalīcijas sanāksmē, kur diezgan daudz un detalizēti runāju. Es domāju, ka tie lēmumi, par kuriem principiāli vienojamies, bet kas vēl ir jānoformē, kur vēl ir daudz detaļas, parāda, ka mēs esam spējuši sasniegt vienošanos par nepieciešamajiem pasākumiem šobrīd. Bet, nu, ziniet, es arī pagājušajā gadā, tad, kad bija diskusijas par ārkārtas stāvokļiem, darbs ir vērtēt ne tikai vienu aspektu, ne tikai epidemioloģiju, bet arī to, ko jūs teicāt, iekšējo, ārējo drošību. Patiesība sakot, tad, kad dažreiz kritizēja valdību, kāpēc jūs nedarat kaut ko, nedrīkst aizmirst, ka valdība skatās uz lietām plašāk. Un arī iekšējā stabilitāte un drošība, arī tas, kā mēs spējam izskaidrot lēmumus, ārējie aspekti, tiek ņemti vērā, nosakot tos vai citus lēmumus. Dažreiz vienam otram tas nepatīk, dažreiz vienam otram liekas, ka var iet skarbāk, bet mēs savos lēmumos vadamies ne tikai no epidemiologu, bet arī no drošības iestāžu, no citu iestāžu ieteikuma. Šobrīd es domāju, ka lēmumu pieņemšana valdībā šajā stadijā būs efektīva un vakar, lai arī ilgas diskusijas parādīja, ka tomēr par būtisko mēs varam vienoties. Nu, ko sākosim līdz valdības lēmtajam ceturtdien un, protams, arī starptautiskajiem procesiem. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs šorīt pie mums rīt.